Es esmu Esmeralda, es esmu keramikas dizainere. Bet to, ka ar mākslas nodarbošos, to es jau zināju bērnībā. Nu, porcelāns, es domāju, ka keramikā ir viss sarežģītākais materiāls. Un porcelāns dēļ tā, ka viņam ir milzīgs tas sarukuma procents. Viņš krāsnī mēdz deformēties, plīs. Tā saka, ka porcelānam ir arī atmiņa. Man patīk īstenībā tā materiāla kaprīze. Nu, te ir visi mani dārgumi. Šis ir modelis un šī forma. Sākumā ir darbs iesākās ar skici. Pārsvarā es skicēju datorā. Tur top arī forma un modeļa rasējums. Jo tā ir tāda svarīga lieta, lai aprēķinātu īstos izmērus. Jo tur keramikā ir sarukšanas procents un tad tur ir svarīgi tomēr pieturēties pie vajadzīgajiem izmēriem. Nu, tad, kad ir skicis un rasējumi gatavi, tad pēc tam nonākam pie nākamā posma, pie modeļu izgatavošanas. Jo, lai izgatavotu formu, sākotnēji ir vajadzīgs modelis. Un šeit šie te ir divi modeļi. Šis ir krūzītes modelis no ģipša un šis ir krūzītei osas. Tad šeit ir šķidrs porcelāns, kas ir paredzēts liešanai formās. Forma tiek piepildīta ar porcelānu līdz pašai augšiņai. Un rotēt ir nepieciešams, lai vienmērīgāk ielietos tas porcelāns. Nu, tagad ir jāgaida, kamēr veidosies biezumiņš, jo tad arī veidojās tas trauka paša biezums. Nu, tā ģipsis iesūks ūdeni un ik pa laikam papildināt. Un tu jau var redzēt, kad ir izveidojusies iekšā krūze. Nu, tāpat arī mazā osa. Negribu nākt. Nu, te jau var redzēt, kā trauks ir atdalījies no formas. Jau ir pažuvis pagājušas 20 mēram minūtes. Un tad es viņu vienkārši arī izņemu laukā un uzmanīgi novietojos. Jā, un šī ir osiņa. Un tā jau arī jau tagad, jā. Redz, būs atdalījusies. Nu tā, krūzīte jau ir tagad apžuvusi un osiņa arī. Un tagad viņas varēs savienot kopā. Pirmais, ko obligāti jāizdara, ir jāizdur caurumiņš osā, lai neeksplodē krāsnī. Tā, krūzītes ir gatavas pirmajam dedzinājumam. Ir pagājusi aptuveni nedēļa un tās ir izžuvušas. Pirmais dedzinājums sacās biskvīta dedzinājums. Trauki vēl ir gan trausli šajā brīdī. Nu tā, krūzītes ir jau izņemts ārā no krāsnes pēc pirmā dedzinājuma. Jau ir gatavas nākamajam posmam. Kāpēc vajag slīpēt? Tāpēc, ka daļu no trauka es atstāju neglazētu. Tā vieta, lai būtu netīrumi nekrātos, tad lietojot un vai būtu uz taustu patīkams, tad ir nepieciešams noslīpēt. Trauciņi ir sagatavoti glazēšanai, noslīpēti, gludi tad atliek
liet iekšā glazūru. Tā kā biskvitētais trauks ir gan porains, viņš ļoti ātri to glazūras ūdeni ievelk sevī, un tāpēc arī veidojās tā kārta. Lai būtu pavisam skaisti, tad viņas ir iespējams arī ilustrēt. Laika parādīt dekolus. Šitas jau ir tāds piemērs. Tur, man liekas, parādīt to pašu tēlu. Šitas teģeks, man liekas, tā kā varbūt to krāsu intensitāti var saprast, kā ir, kad izdeg. Funkcionāls produkts man ārkārtīgi patīk tas objekts. Tagad tu redzi, kā tas izskatās uz papīra, jā, un pasties, kā tas izskatās uz izdecis. Jo virsme ir vissvarīgākā, jā, tas laukums. Un tad, kad ieliek jau krāsnī, tad tā kārta, kas ir tā lakas kārta, ko es iespēdējis arī nodrukāt ēdā, jo ar ko tu viņu vari pārnest nos no tā papīra, viņa izdeg, viņa pazūd. Es domāju, pa krāsu attiecībām, laukuma attiecībām, kā tā līnija un kā tas laukums izskatās. Par to es domāju. Un es ceru, ka nodrukās labās krāsās un nodedzinot izskatīsies labi. Par to es domāju. Tas arī viss. Jā, un jo sarežģītāk tā forma, jo sarežģītāk to pašu zīmējumu veidot. Man visvairāk patīk, jā, tu rādi to ideju un tad viņu ieraudzīt taustāmā veidā.